Labdien, tautā! Mani sauc LV Jarāns, jeb vienkārši varat saukt mani par Jarānu. LV Jarāns ir mans nosaukums. Nu, ja neesi subscribojis vēl, jeb abonējis, tad dari to tagad, lai jā var to izdarīt. Šodien mēs parunāsim par manu bērnību, jeb manu bērnību kā 90. gadu puikam. Esmu dzimis 92. gadā. Un jā, parunāsim par to, ko es esmu piedzīvojis, kas bija atstājis pozitīvu iespēju man turpmāk. Tātad, davai, sākam, aiziet! Pirmā lieta, par ko mēs parunāsim, ir ēdiens. Jā, ēdiens. Damn, viņi varēja nopirkt jebkurā lielveikalā, nu, kas bija lielveikals, parasts veikals, kā kuram. Es tur gāju, un tur bija viena tāda forša lieta, chips, damn. Un tur varēja atrast fiškas, tāds noteikti spēlē fiškas 90. Tu zini. Tur bija cheetos. Un cheetos tie bija, damn, siera garša, kolas garša, pizzas garša. Tagad vēl joprojām viņi ir, tādēļ, es dažreiz paņem arī, vismaz man garšo vēl joprojām. Jā, paklājam cheetos. Otrā lieta, otrais ēdiens, siera bagete ar sēklām neldām. Jā, vecmogrāvī, kur es dzīvoju, bija nelda, un tur pa 25 centīmiem es atceros vēl, jā. Un šeit nav, diemžēl. Mēs jau bijām ar čomiem uzķēruši laiku, kad varēja iedabūt vissiltākās tikko viņas izņēmumu, mēs viņas dabūjām un tad mēs viņas ēdām. Damn! Tajā veikalā tur varēja aiziet nopirkt uz svaru. Drakon končs, man liekas, viņas vēl joprojām arī ir. Un kad kāds man jautājis, es nedošu tev. Nē, mans končs. Un pēdējais ēdiens, ja tas nav ēdiens, tas ir dzēriens vairāk. Tā ir ķiršu kola, respektīvi tāda agrāk bērnībā bija ķiršu kola, mēs gājām viņu pirkām, viņi bija arī lētas, neatceros vairs cenu, bet bija. Tagad vēl joprojām kola man garšo ļoti, esmu atkarīgs no viņas, jā, un tādēļ paldies kola. Tiem, kas man zina kā Jarānu, vai vispār kā cilvēku, kā tādu, kas man pavadījuši bērnību, zina, ka man patīk mūzika. Agrāk bērnībā divas grupas man atstāja visvairāk iespēju uz mani, kuras vēl joprojām klausos. Tas ir Roberts Smits, jeb a.k.a. grupa The Cure. Vispār par mans vārds ir nosaukts par to cilvēku, jā. Jā, man nosauc tā, agrāk bija tāda lieta, kad es izstāstīšu par storiju, ekskluzīvi. Man mamma ar tēti mēģināja izvilkt 3 vārdus Rūdis, Rudolfs, Roberts un izvilka Rudolfu. Mans tētis aizgāja zemesrakstu nodaļu un nomainīja vārdu uz Roberts. Jā, respektīvi viņa mīļākais izpildījājs ir Roberts Smits un tā es dabūju savu vārdu Roberts. Thank you! Otrā lieta, man agrāk bija tā, ka man bija tenis raketa un es nevis viņu citu tenis, bet tā man bija fucking ģitāra, kur es melcu. Oasis, Wonderwall. Oasis grupa, man bija tāda lieta, man bija viņa kaseta agrāk. Un es agrāk uz gultas lēkāju, man šitas te bija kā skatītājs, un es uz lēkāju pa gultu, un domāju, ka tie mani skatītāji, un es dziedāju līdz dziesmām, un es kaut noteikti nedziedāju vispār ne tu, ko viņi tur dzied. Domāju, ka es esmu uz skatuves, un es esmu viņu vietā, tā kā Oasis. Paldies tev! Es vēl joprojām to daru, jā, ir atkarīgi no tā, liela problēma tā ir. Es spēlēju videospēles, kāda problēma? Ne, videospēles ir awesome, es agrāk bērnībā spēlēju. Man bija Žiltona agrāk sākumā, kā mums visiem tingis zina 90. Tie zina Žiltona. Spēlēju tur visas tādas spēles. Mario bija, viss kas bija nice. Bet, ar ko es spēlēju pavadību visvairāk savu bērnību, man liekas, jā, tas ir Sega Mega Drive 2. Šis ir Sega Mega Drive 2, ko es agrāk spēlēju. Man pat kartišs līdz, nekur kartišs parādīšu jums arī to. Nu, es nezinu, tiem, kur spēlēja PlayStation, arī PlayStation agrāk bija. Mums bija tāda lieta, kad jums saskāpēs disks, nu tad disks neiet. Šiem kartiņiem bija viena lieta, ko agrāk darīja un ko es nezinu, vai tagad, nu, gan jau varbūt kāds zina, bet varbūt kāds nezina, tādēļ tu redzēsi. Kartiņu šito te paņemam un izdara šitām. Un ielikt te, viņš bija ieslēdz. Nu, ieslēdz ārā vai ne, un ielikt un ieslēdz un tad te aizgāja spēle, un tad varēja atkal viņu kapāt. Ārā gāja daudz, un man bija draugi, kuriem mēs gājām ārā un spēlējām spēles. Pirmā spēle, ko mēs spēlējām, bija futbols. Nu, klasisks spēle, ko arī spēlē tagad visi. Bet es tagad spēlējām futbolu, tas bija bērndārzā.
un mēs speciāli rāpāmies pāri sētai, spēlējām futbolu, un tad dažreiz pat apsargs nāca, un mums bija jāskrien ārā jālas pāri sētai ātri. Mums visiem likās, ka mēs esam Beckhami, Zidane, Ronaldo un vispārējais. Un otra spēle, ko mēs visi spēlējām pārsvarā, ko es draudzējos, bija Kazakrazbojņiki. Un Kazakrazbojņiki ir, pēc mazliet kā policijas bandīti, jā, viena bēg, viena ķer, un bija parola, kur nevajadzēja nodot. Tas bija kasešu bet mēs skatījāmies multenes televizorā. Es vismaz to darīju. Es vismaz to ļoti darīju. Un divas multenes, kuras man baigi. Vēl joprojām es viņas varētu skatīties mierīgi. Pirmā ir Hey Arnold. Viņa gāja par Nickelodeon. Tas bija foršs multenes, tas bija vairāk tāds, tā kā es bērnībā ārā darītu kaut kādas blēņas un bija baigi foršs multeni, un es viņu baigi daudz skatījos bērnībā. Un otru ir Ed and Eddie. Ed and Eddie! Tie bija 3 dula čaļi, kas darīja tik trakas lietas, viņi ēd tik liels konfekts. Jā, jūs zināt par Jawbreakers, jūs zināt, kas tas ir. Un trešā lieta, kad tas jau vairāk bija, kad, kā kuram 12, kādam 13, kā kuram. Un gāja pa televizoru, jūs atradāt, ja jūs palikāt tik ilgi augšā, jūs uzdrošinājāties tik ilgi palikt augšā. Pēc 11. TV1000 parādījās. Ja varbūt kāds būtu darījums, kas to nedarītu. Tad paņēma un īsi jau neko skatījies. Jā, neko. Jā. Un vēlreiz par mūziku. Šo latviešu mūziku es nācu no Latvijas un jūs man klausāties latviski. Jums varbūt zināt tādu grupu. Mans tētis ir tās grupas solists. Zigzag, grupa Zigzag. Zigzag. Es nezinu, vienkārši biju piesavini laikam klausīties, bet man arī patika ļoti, un es ar viņiem gāju. Man teica, ved uz koncertiem bija tādiem bildes, tāds pasākums ir, kas joprojām ir festivāls. Otra grupa, tā ir grupa, ko es sāku klausīties, ko es tagad daru, tāds raps. Tā ir, man pat viņi ir, nekur šeit. STA, Kurts un Čaks, šitā kasetijā Damn. Es viņu klausījos ļoti, man pilsētas skats, un nice, vienkārši nice, paldies viņiem. Vēl viena lieta, sports. Bija futbolists, kas man patika bērnībā, mīļākais futbolists. Ronaldo, vienkārši Ronaldo. Tas bija nice spēlētājs, komanda, par ko es ļoti fanoju vēl joprojām. 3, 2, 1. Hop! Tā ir Liverpool. Lai aiziet Liverpool! Un tagad mēs pastīsimies uz mani jaunībā. Pirmā bilde ir, kur es ar skateboard dēli. Ride or die, čoks. Un patīties vispār, cik es resni iztos, es tik resnis. Te es biju stēlišs, te es biju gatavs, es rekur uzvalkā. Es gāju satikt jau savu malīšu, ka jau tur, ar puķītēm. Nice puķis, un gāju apsveikt. Labākie laiki manā dzīvē. Es sākāju spēlēt futbolu, kā saku, un es jau pirms es varēju iet ārā. Rekur kastēs. Bija labākais vārdsargs savā mājā. Man ir viena pēdējā bilde ir ļoti episka. Pēc labākā bilde vēl joprojām, man liekas, es neesmu labāk bildu uztaisījis ar vēl slavenāku cilvēku. Kur Renāra Kauperu un mani tēti. Forši laiki tie bija, gāja tur bildes festivāls tajā. Jā, tur es pavadīju savu bērnību arī daudz. Katru gadu pārsvarā, kad bija maziņš. Jā. Un vispār, ja tev patīk šis video un nospied laiku viņam. Ja mēs savāksim 20 laikus šiem video, es uzfilmēšu 30 faktus par sevi, ko es daru vēl joprojām. Un vispār, kāpēc es taisu to video, ir man čoms Keivoks. Viņam ir arī video, ielikšu linku apakšā noteikti, viņš pārnē arī par savu bērnību. Gribētu uztaisīt, lai tie, bērni, kas varbūt tagad tā nav, viņi sēž savas planšetēs. Es gribētu labprāt to visu to sistēmu, kas ir tagad savā bērnībā, bet no otras puses es priecājos, jo tas man lika fantazēt un izbaudīt dzīvi pa savam. Abonē arī, jeb subscribe pogu, nospied viņu, un tas man palīdzētu, un tu redzēsi vienkārši ātrāk man nākamo video. Tiekamies vēlāk! Peace!